revitalizāciju, runājot rekultivācija. Un tās paņēmieni. Tātad, kā jau Laimdota teica, mums galvenais, kāpēc ir jādara kaut kas ar šīm degradētām teritorijām, ir emisiju mazināšana, oglekļa piesaiste un ilgtspējīga teritoriju un resursu apsaimniekošana. Ja mēs skatāmies, kāpēc mums kaut kas ir jādara, mums ir gana daudz emisiju, kas mums ir jāpiesaista, no kurām ir jāatbrīvojas un kuras mēs esam radījuši, no kurām jāatbrīvojas, kuras būtu jāpiesaist. Ja? Tā kā, principā, šie purvi ir šobrīd gan kā emisiju avots, bet varētu kļūt par emisiju piesaistītāju un palīdzēt mums sasniegt šos te klimata mērķus un emisiju samazināšanas mērķus. Jā, te jau bija jautājums par īpašumtiesībām. 80% no Latvijā esošajiem kūdrājiem pieder valstīm pašvaldībām. Jā, tās ir vietas, kur rekultivācija un revitalizācija nav veikta kopš pagājušā gadsimta. Viņas joprojām ir lieli emisiju avoti, un mums ir jāsasniedz mūsu emisiju mērķi. Tad, kad es stāstu par lietām, tie, kas ar mani ir nākuši arī purvos, es saku, es esmu ģeologs, un ģeologi urb dziļāk, kā mums to patīk teikt. Un vispār stāstu, ja ne gluži līdz lielajam sprādzienam, tad līdz ledus laikmetam pilnīgi noteikti. Tāpēc es runājot par to, kas ir revitalizācija, izstāstīšu par to, kā veidojas purvs. Purvu veidošanās ir arī mana disertācija tēma, tāpēc es izmantoju katru iespēju, lai cilvēkiem pastāstītu. Un, ja kādam tas ir atkārtojums, lai tā būtu. Tātad mums ir divi purvu veidošanās veidi. Vieni aizaugot ūdenstilpēm, otru pārpurvojoties minerālu gruntī. Un šis ir ļoti svarīgi, domājot par to, ko tad darīt pēc tās teritorijas, kad izstrāde ir beigusies. Vai tas ir bijis ezers vai pārpurvojusies teritorija. Tātad mums ir purva pamatne, ieplaka, tātad apakšā ir ūdens necaurlaidīgi ieži. Mums sakrājās ūdens, vai nu pēc ledus laikmeta izkūstot ledāju ūdeņiem, veidojās ezeri, jā, vai mums vienkārši ir bijis ilgstoši paaugstināts ūdens līmenis kādā teritorijā. Un lēnām šie ezeri klimatam kļūstot siltākam aizaug vai pārpurvojas grunts. Un tad, kad ezers ir aizaudzis ar dažādiem mikroorganismiem, ar augu atliekām, tad mums no malām sāk nākt iekšā augi un sāk veidot jau zemo purvu. Un zemā purvā augi barojās ar gruntsūdeņiem, ir barības vielas iegūst no gruntsūdeņiem. Un tas ir arī noteikums, cik ilgi pastāv zemais purvs. Tik ilgi pastāv, kamēr augi ar saknēm tiek pie gruntsūdeņiem un var baroties ar šiem barības vielām bagātiem ūdeņiem. Jā, tas var notikt ļoti, ļoti lēnām. Purvs un kūdra zemajā purvā var veidoties 0,2 mm gadā, ļoti lēns process. Bet tajā brīdī, kad augi vairs nevar sasniegt šos gruntsūdeņus, tad nāk iekšā tādi augi, kas barojās ar lietus ūdeņiem. Un kādu brīdi mums ir pārējais purvs, un tajā bildē, ko Laimdota jums rādīja, ar šo atsegumu tur ir parasti tas koku slānīts, mums liecina par to, ka ir pārējais purva šīta zona. Ja ir kādi koki auguši zemajā purvā, tad viņi šajā brīdī arī tiek ar sūnām, tā teikt, nopūdēti un veidojās šis koku slānis. Jā, un tad, kad pārējais purvs ir, tā teikt, beidzies, ja, tad augstais purvs sūnis ir uzvarējušas un ņēmas, tad veidojās mums augstais purvs, kurā lielākoties kūdru veido sūnes, un sūnes aug ļoti ātri, līdz ar to arī atmirusī daļa viņām veidojās ātri, un ņemot vērā to, ka ūdens līmenis ir paaugstināts, tad nekas šeit arī īsti nesadalās un veidojās biezi kūdras slāņi. Kas notiek tālāk? Iedomājamies, mēs šo virsu sagrāvjojam, iegūstam kūdru, nostrādājam šo skaisto brūno slānīti nost, mēs atgriežamies pie kā? Pie pārējais purva. Un tas tātad ir, ja mēs esam beiguši savu kūdras ieguvi šeit, tad mēs varam skaidri zināt, ka mēs varam atjaunot augsto purvu. Ja? Jo pārsvarā ir tā, ka šis sūnu slānis tiek nostrādāts, jo viņš ir ekonomikā vajadzīgs, ja mēs viņu varam pārdot dārzkopībā par labu naudu. Un tad, kad mēs jau nākam lejā uz šiem te zemākiem slāņiem, tad tie vairs nav tik vērtīgi. Ne visiem, bet ir uzņēmumi, kuri vienkārši neizmanto šo tumšo kūdru.
tad mēs skatāmies, kur mēs esam palikuši šajā purva attīstības stadijā. Un, ja mēs esam palikuši šajā stadijā, tad mēs nevaram prasīt no purva, lai viņš šajā brīdī veido sūnu, audzē. Ja tur ir joprojām gruntsūdeņu pieplūde aktīva, ir iespēja augt augiem, kas ir varbūt ātrāk izaug nekā sūnas, tad mēs pilnīgi skaidri sagaidīsim, ka šādā teritorijā atgriežas niedres, atgriežas grīšļi, vilkvālītes, bet ne sūnas. Un mēs to esam pārbaudījuši savus ādas, kā Asaru un purvu izpētes centrs vienā brīvprātīgā pasākumā La Florā, tepat netālu. Veicām sūnu stādīšanu uz aptuveni šādas kūdras ar nedaudz pārējais tipu kūdras pieaugumu. Protams, ja sākumā mums ļoti skaisti pirmo gadu tur sūnas turējās uz godavārdu un uz otro gadu vēl arī, tad pēc tam jau nāca iekšā vilkvālītes un pēc vilkvālītēm niedras. Un principā atjaunojās tas, kam ir jāatjaunojas dabiski, tātad zemajam purvam tur. Tas ir tas, ko mēs... Un tātad, ja mums arī zemā purva kūdra ir nostrādāta, tad mums paliek sāprupelis, un tad ir jautājums iespējams, ka mums ir viņš jāsastrādā kopā ar šo te pamatni. Mēs varam iestādīt, piemēram, mežu, jo nevienmēr ir iespēja atjaunot ūdens līmeni, jo tajā laikā, kad purvs veidojās, iespējams šie gruntsūdeņu līmeņi bija augstāki, mums ūdens bija vienkārši vairāk, un šajā brīdī mēs iespējams nevaram sasniegt vispār šo stāstu. Īpaši tas ir gadījumā, ja ir pārpurvojoties minerāla augsnēm, tad šajā gadījumā izstrādājot purvu mēs nevaram gaidīt, ka mēs tur atjaunosim purvu. Tas ir vistipiskākais stāsts, kad iespējams šeit būs jau mežs vai kāds ogas vai vēl kaut kas tāds. Ja. Tā kā, un te ir jāņem vērā, ja ir ieplaka, tad tā ir tendence krāties ūdeņiem, un diez vai, ka jūs šajā vietā varēsiet iestādīt sausu mežu, ja. Nu, tā kā kvalitatīvi tādu, varbūt kādu mitru mežu, jā. Un viss ir atkarīgs no ūdens, bet to stāstīs Lemberts par to, kas ir jāņem vērā, izvēloties, ja plānojot rekultivāciju. Bet šis ir tas, ko vajadzētu atcerēties par šo purvu veidošanos, ja, ka mēs ejam otrādā virzienā, kā purvs ir uzaudzis, kūdras ieguve notikusi, un tad mēs ejam pa slāņiem atpakaļ, un atkarībā no tā, kur mēs atrodamies, šajā kontekstā, kur mēs atrodamies kopā plašākā mērogā, ja, kur šis purvs atrodas no tā, tad ir jāizvēlās, ko mēs tālāk darām. Par paņēmieniem mēs esam apskatījuši 6 attīstības scenārijus. Viens ir apmežošana, palidu kultūras, krūmelenes, dzērvenes, ūdenskrātuves, renaturalizācija, un tad iziesim par katru no viņiem arī cauri. Dzērvenes, krūmelenes, tātad šis ir ļoti tāds perspektīvs purvu tālāk izmantošanas veids, ja vien tā vieta atļauj, jo nevienmēr arī ir infrastruktūra, lai audzētu dzērvenes. Tātad mums ir vajadzīgi ceļi, mums ir vajadzīgi gan ceļi purvā, gan ceļi labi, lai izvestu šo te ražu. Jā, protams, mums ir svarīgi, kāda ir atlikusī augsne, vai mums ir tomēr vēl augstā purva kūdra pieejama šajā vietā, vai tā ir skābe. Nu, parasti jau viņa ir skābe. Kāds ir ūdens līmenis, vai viņu var pacelt, vai viņš savukārt var arī novadīt ūdeni pietiekami daudz. Jā, tad, un raža, protams, ir laba. Viņa ļoti atšķirās no 14 līdz 40 tūkstošiem tonām par hektāru. Stādījumu aptuvenais produktīvais mūžs ir 50 gadi. Kas mums ir pasaulē, protams, līderi un no kā mums ir arī ienākuši lielogu dzērveņu audzēšana, ir Kanāda. Somija ir mazāk, mums tā kā ir konkurenti, bet es teiktu, jā, Kanāda. Lai gan Kanādā šī metode ir pavisam savādāk nekā Latvijā. Lūdzu? Jā, viņi audzē vairāk uz smiltīm. Šeit ir bildi no laugas purva, kur notiek pašlasīšana. Cilvēki tāpat kā zemenes var arī lasīt dzērvenes. Un starp citu pavasarī šīs dzērvenes atlikušās var lasīt bez maksas. Tā kā kādam interesē, tad šeit ir tāda iespēja. Un šī saimniecība ir arī viena no pirmajām Latvijā, un te ir arī pats saimnieks pats, kurš ir šo metodi Latvijā atvedis un tā teikt popularizējis. Jā, milzīgas ogas, tiešām pat neticās, ka tik liels var būt, un tie nav āboli, tās ir dzērvenes. Jā.
Tā kā, jā. Vēl interesants fakts, pieņemsim, Somijā, lai izvairītos no salnām un iespējams nelielas ražas audzētu, izmanto galda dzērveņu audzēšanu uz galdiem augstajos tuneļos. Principā tas gandrīz tāds tā kā siltumnīca arī sanāk. Jauns projekts, kuru analizē ļoti daudzas lietas, arī gaismas, arī ultravioletā starojuma ietekmi uz ogām tieši cik, kāda tas atstāja ietekmi uz ražu. Ja? Tā kā, ļoti pētījums gan ir tikko sācies. Ja mēs skatāmies no investīcijām, tad jāsaka, ka tā peļņa nemaz tik ātri nenāk. Pirmie vismaz 5 gadi, vairāk pat jāteikt, 8-10 gadi ir tas laiks, kad var sākt arī pelnīt ar dzērveņu audzēšanu. Par izmaksām ierīkošanai, tad lauku sagatavošanai tie aptuveni 3500 eiro hektārā. Ļoti svarīgi ir ūdens līmeni sakārtot, ūdens sistēmu, tad arī noteikti ierīkot ūdenskrātuvi, kas ir lielākā šī pozīcija dzērveņu audzēšanā, jo laistīšana ir, protams, augiem ūdens ir kritisks elements. Dzērveņu stīgu iegāde, jo principā tā stādīšana notiek vienkārši stīgas sadalot un iebakstot zemē. Viņas apsakņojās un aug. Nekā ļoti sarežģīta atšķirībā no krūmelenēm, kas ir jau dārgāks pasākums, bet noteikti daudz pieprasītāks nekā dzērvenis. Ja mēs paši zinām, ka Latvijas krūmelenes tirgū cik ātri parādās, tik pazūd. Un daudz domāju, ka nemaz īsti netiek pie Latvijas, bet pie Peru gan. Jā, tās mums ir daudz, pilns rimī šobrīd, 3,50 var nopirkt. Jautājums, vai mēs paši savos purvos viņus nevarētu izaudzēt, un vai tas nebūtu ilgtspējīgāk tomēr. Neskatoties varbūt arī uz visām šīm emisijām, ja mēs saliekam kopā, cik mums rodās emisijas no audzēšanas, un saliekam kopā ar to, cik mēs ietaupam atvedot no šīm dienvidu valstīm, varbūt, ka tur pat ļoti laba bilance sanāk. Tad vidējā raža 6 līdz 10 tonnas no hektāra. Produktivitātes periods mazāks nekā dzērvenēm, 20-30 gadi. Kas mums ir vajadzīgs arī skāba kūdra, protams. Un citās valstīs arī, protams, audzē krūmelenes un mēģina attīstīt šo jomu. Krūmelenēm arī ir svarīgi, protams, ierīkot dīķu, ūdens laistīšanas sistēmas, pilēnveida sistēmas, sūkņu vajadzīga caurveļu būvniecība, tas viss kopā, varat redzēt, sastāda gana daudz. Protams, arī tehnoloģiskie ceļi, vāgu ierīkošana, esošo grāvju rekonstrukcija, ja tas ir nepieciešams. Tādas ir izmaksas. Ja skatāmies par pašām melenēm, tad stādu iegāde ir teikt, lielākā pozīcija. Atkarībā arī, protams, no kādas mēs izvēlamies. Principā, ja skatāmies pēc Life Restore datiem, tad salīdzinājums ir par to, ka dzērveņu meleņu lauki katrā ziņā rada gana mazāk emisiju, droši vien, ka vairāk nekā atjaunošana, bet katrā ziņā mazāk nekā kopumā skatāmies uz kūdras ieguvi. Jāņem vērā ne tikai emisijas no lauka, bet arī emisijas, kas rodās eksportējot kūdru. Tātad, kas ir pozitīvi, ka tiek apturēta kūdras mineralizācija, audzējot ogas. Mēs piesaistam arī oglekli biomasā pašos augos, atjaunojam arī ūdens līmeni. Tā kā šīs ir tās pozitīvās lietas, audzējot papildus tam, ka mēs iegūstam, protams, pašas ogas. Ja skatāmies par krūmelenēm, tad šeit tā atpelnīšanās periods ir mazliet varbūt ātrāks, bet arī tie ir savi 9 gadi. Un lielākie riski ir, protams, salnas, sausums un darbspēks, jo nav jau kas tās ogas arī nolasa. Tāpēc, protams, ir svarīgi kooperēties ar citiem, ar lauksaimniekiem un mehanizēt šo nolasīšanu. Bet, protams, tiklīdz mēs mehanizējam kaut ko, tad mēs arī samazinām šo ogu izmantošanas ilgumu un veidu kā tādu, jo ogas tiek sasistas
un tas vairs nav vairs tik daudz to izmantot. Tad var izmantot sulās, saldēt, ja, bet tādas svaigas viņas vairs īsti tālāk ilgi nevar pārdot. Kas ir bāzes izmantošanas izmaksas arī tālākajiem veidiem, ir pieņemsim šī rekultivējumās teritorijas, ja revitalizējumās teritorijas attīrīšana no veģetācijas, cēlmu novākšana, lauku attīrīšana, analīzes, protams, gan ūdens, gan augsnes izlīdzināšana un ceļu likvidēšana, izlīdzināšana, ja tas ir nepieciešams. Jā, tad ejam pie palidu kultūrām. Tas man ir ļoti tūs temats, tāpēc, ka mēs ar Ezeru un Purvu izpētes centru 17. gadā bijām tie, kas ieviesa šo terminu, iztulkoja, ieviesa, jā. Un kopš tā laika ir joprojām arī darbojamies ar palidu kultūru projektiem. Tātad, kas tad ir palidu kultūras? Tās ir mitru un kūdrainu augšņu produktīva izmantošana. Tas nav par renaturalizāciju, atjaunot purvu, tas ir par to, kā šo teritoriju var izmantot mitrā veidā, tātad saglabājot oglekli augsnē, bet turklāt radot teritorijas īpašniekam ieņēmumus no biomasas izmantošanas, ko viņš izaudzēja. Tas nav tāda slinka atstāšana savā vaļā, tā ir intensīva tomēr apsaimniekošana. Jo, ja salīdzina palidu kultūras ar tādu nosusinātu šo kūdras lauku izmantošanu, tas, protams, ir sarežģītāk. Ja tev ir jāpārvietojas mitros apstākļos, un ne visa tehnika to var, un ne visā laikā tas ir iespējams. Jā, te ir tas stāsts arī par revetingu, šo definīciju, ja, kad, kā mēs redzam, mēs paceļam ūdens līmeni līdz zemes virsai, un nevis te apludinam kaut ko, jo tādā stāstā, ja mums ir apludināts kaut kas, arī nekas prātīgs šeit nevar virspusē izaugt. Tāpēc ir ļoti svarīgi turēt ūdens līmeni augšā, un to nevar panākt arī tikai reizēm aizdambējot grāvis. Ir jādomā par sūkņiem, ir jādomā par to, kur to var darīt, jo tam sūkņim ir arī uz kaut kā jādarbojās. Tā kā, šie ir aspekti, kas jāņem vērā pie palidu kultūrām. Jā, kā jau teicu, tā ir ražošana pie augsta ūdens līmeņa. Tā var būt arī meža saimniecība, ne tikai lauksaimniecība. Mēs varam audzēt niedres, vilkvālītes, mieža brāli. Ja skatāmies no meža saimniecības, tad tie ir purva bērs un melnauksnes. Jā. Kā jau teicu, un, protams, arī sūnas mēs varam audzēt, ko izmantot dārzkopībā, es teiktu, laikam. Ja? Tā kā daļu kūdras var aizstākt ar sūnām. Piemēram, ja jūs esat ievērojuši, sūnas tiek izmantotas arī orhideju audzēšanā, liekam podiņos, bet tās sūnas pārsvarā mums arī nāk līdzīgi kā ogas no Dienvidamerikas. Un tas liekas jocīgi, ka mēs savus orhidejas audzējam, un tur viņas ietver sūnas, kas nenāk no mūsu valsts, bet no citurienes. Ja? Tāpēc ir arī tagad uzņēmumi, pieņemsim Klasman Delman Latvija, kas ir sākuši audzēt tieši siltumnīcā sūnas. Viņiem ir 10 hektāri šobrīd jau, un tieši orhidejām. Galvenais tirgus šobrīd aiziet orhidejām. Tātad, lai nav jāved no tik tālām zemēm. Melnauksnes un mieža brālis jau tā ir lieta, ko mēs zinām. Mieža brālis mums jau ir, es domāju, ka vairāk kā 20 gadu pieredze ar to, un melnauksnes mums vienkārši aug, pat īpaši nestādot. Ja. Bet ir arī strādījuši vēlāk melnaukšņu stādījums. Kas mums, protams, ir pie palidu kultūrām izaicinājumi un šķēršļi, kāpēc mēs nevaram attīstīt to tik daudz, kaut gan, ja mēs skatāmies pēc teritorijas, mums būtu milzīgas iespējas, mums vienkārši trūkst specializētas tehnikas šim darbam, jo tā grunts ir nestabila, viņa ir mīksta, ja tev ir jāuzbrauc, iespējams, tev ir 1 nedēļa gadā, ka tu vari tur uzbraukt uz tā lauka, kaut ko novākt, bet arī tehnikas vienības ir tik, cik ir. Tātad tirgus, kur to biomasu tālāk likt, tas viss ir vēl attīstības stadijā. Ja sākotnēji biomasa bija paredzēta kūdras aizstāšanai substrātos, tad tagad tā ir paredzēta koksnes aizstāšanai celtniecības materiālos. Lielākoties šī biomasa nonāk tieši šādos alternatīvos celtniecības materiālos. Un, protams, jā, mums meliorācijas sistēmas ir paredzēts nevis aizdambēt, bet tieši tīrīt, un tam mēs arī naudu dabūnam. Un, ja mums kaut kur aug vilkvālītes lauksaimniecības zemē, tad cilvēki par to nedabūna platība maksājums.
tīri vienkārši tāpēc, ja audzēt kaut ko kādā lauksaimniecības zemē vilkvālīti, lauksaimniekam šķiet principā gandrīz vai noziegums. Tā kā, jā. Īrijas piemērs, Īrija ļoti strauji atteicās no kūdras ieguves, lai gan joprojām kūdras iegūta tur notiek, kas cilvēki domā, ka nē. Pagājušajā gadā, pieņemsim, kūdra Īrijā tika gandrīz iegūta tikpat lielā apjomā kā Latvijā, bet tas, ko viņi nedara, viņi vairs nededzina un neizmanto enerģētikā. Šis Bornamona valsts uzņēmums, līdzīgi kā valsts meža būtu, atteicās un tagad savās tajās teritorijās arī ierīko vēja parkus, saules parkus, atjauno vienkārši dabiskus purvus. Un, starp citu, būs maijā konference, kur īri tieši rādīs visus šos savus piemērus, kā viņi tālāk izmanto purvus pēc ieguves. Jāsaka, ka viņi to izdarīja īstā brīdī, jo kūdra vienkārši jau bija beigusies. Tā kā atnāca taisnīgās pārkārtošanās fonda nauda, un te saslēdzās, man liekas, ideālā variantā. Tā kā, tur kūdra gāja uz beigām, bet rekur bija iespēja izmantot naudu, un viņi to izdarīja. Protams, sākumā bija kaut kāds, ka mēs sūtījām vēl kūdru uz Īriju, lai viņi audzētu sēnes, bet jau man liekas, ka tagad viņi paši jau ir savos purvos atraduši arī šim tomēr iespēju eksistēt blakām. Jā, tātad kas šeit ir plusi? Plusi, jā, mēs samazinām peldu kultūru gadījumā CO2 emisijas. Jā. Svarīgi tomēr noturēt, mēs varam samazināt emisijas tikai tad, ja ūdens līmenis ir 10 līdz 30 centimetri dziļumā, vēlams vēl augstāk. Ja tas ir augstāk vai zemāk, tad mēs neiegūstam šo tad ir 12. Labi, pēdējais slaids, un tad mēs ejam pusdienās. Ja mēs, tad mēs neiegūstam šo CO2 iegūmu. Savukārt, kāds ir risks, ja šī ūdens līmenis ir paaugstināts, un arī pie šī patiesībā mums rodās šīs metāns. Bet metāna plus salīdzinājumā ar oglekļa dioksīdu ir tāds, ka viņa dzīves ilgums atmosfērā ir mazāks kā šī te. Līdz ar to viņš ātrāk sadalās. Tas ir tāds, ja mēs skatāmies tādā garākā termiņā, tad šis nav tāds liels risks.